Cēsīs sākta bīstama sēkas nojaukšana kopš pašvaldībā izveidota komisija, kas apzina nesakoptos un cilvēku drošību apdraudošos objektus, izdevies panākt jau vairāk šādu graustu nojaukšanu. Nu pienākus kārta vēl vienai ēkai. Pašvaldība to veic par saviem līdzekļiem, ko pēc darba paveikšanas piedzīs no ēkas īpašniekiem. Stāsta Vidzemes televīzija. Uzraksts dāmu salons, kas saglabājies no 90. Gadiem, kad ēka vēl bija apdzīvota, turas košs. Cēsnieks stāsta, ka šī joprojām bijusi iecienīta turistu fotografēšanās vieta. Cēsnieks Juris atceras, kā pats savulaik te darbojies šo dāmu salonu iekārtojot, tāpēc nu grūti noticēt, ka gadu gaitā ēka tā nolaista. Atceros, ka īpašniece augšā dzīvoja, viņas dēls starp citu Rīgā, bet kurš pārdeva, šito te viņa teica, ka te bija stāvis, tas arī vēsturiski. Nu, tas vienīgais, kas varētu. Varbūt likt domāt, ka tā ēka nav bijis pārlieka perspektīva un tā. Bet tā skumja, īstenībā telpas bija labas. Tomēr komisija, kas sēsīs apseko nesakoptos īpašumus un bīstamos objektus, jau laiku atpakaļ secināja, ka šeit vairs var līdzēt tikai nojaukšana. Ēkā ir vairāk īpašnieku, ne visi bijuši vienas prātas, tāpēc pašvaldība pieņēmusi lēmumu to nojaukt piespiedu kārtā un no saimniekiem pēc tam piedzīt iztērētos līdzekļus tuvu 14 000 eiro. Cilvēki iekšā šeit nedzīvoja, bet lielākā bīstamība bija tas, ka viņš gāsto šeit uz pilsētas puses tieši. Tāpat cilvēki staigā šeit garām, ir mašīnas brauc, tā kā varēja notikt liels nelaimes. Lai darbu veicējiem ēkā atrasties būtu droši, viena no sienām nācies atbalstīt ar štutēm. Arī nojaukšanas darbus jāveic pamazām un uzmanīgi. Cēsnieki vērtē labi, ka šie darbi beidzot tiek veikti, taču skaidrs arī, ka šādu vietu pilsētā vēl daudz. Vairāk ir neapdzīvotu varbūt, bet nesakārtots tepat uz priekšu ar vēl ir. Paskatāties, jā, un ejot par Rīgas ielu ar varēs ieraudzīt šo to tā kā. Komisijas uzmanības laukā šobrīd ir vairāk nekā 30 sliktā stāvoklī esošu objektu. Darbam ar to īpašniekiem ir dažādi panākumi, vairākas ēkas nojauktas jau pagājušajā gadā, taču galvenais ir likt saprast, ka par savu īpašumu jāgādā. Nav jau galvenais mums šeit viņus nojaukt, un lai paliek vieta tukša, mums ir galvenais arī laicīgi jau to konstatēt un īpašniekiem likt šo teritoriju sakopt jau laicīgāk, lai nepienāku šitāds gadījums, kad vēsturiska māja tiek nolīdzināta līdz ar zemi. Plānots, ka šīs ēkas nojaukšanas darbi ilgs 2 mēnešus. Aiga Vendeliņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.